Re, viss ēters ir te! Līdz šim papildu poti jeb trešo vakcīnu pret Covid saņēmuši jau vairāk nekā 15 tūkstoši Latvijas iedzīvotāji, tā informē Nacionālajā veselības dienestā. Pašlaik trešā pota jeb balsta vakcīna pienāks cilvēkiem ar ļoti novājinātu imunitāti, gados vecākiem iedzīvotājiem, pansionātu iemītniekiem, kā arī mediķiem. Taču tuvākajā laikā balsta vakcinācija soli nodrošināt plašākām sabiedrības grupām un stāsta Vitāna Strate. No šodienas trešo devu pret COVID-19 drīkst saņemt arī visi ārsti un seniori, aprūpes nama iemītnieki, kas vakcinēti ar Modernu. Tās trešā deva būs uz pusi mazāka. Vakcinēties ar trešo poti aicināt arī iedzīvotāji virs 50 gadu vecuma, kuriem ir hroniskas saslimšanas, īpaši liekais svars vai cukura diabēts un grūtnieces. Vēlāk soli trešo devu piedāvāt arī plašākai sabiedrībai. Jāsāk ar tiem, kuru imunitāte pret vīrusu samazinās ātrāk. Mēs analizējam Latvijas datus, tad tie, kas ir saslimuši vairāk, un arī daļa no viņiem, kas ir nonākuši stacionārā, ir vecumā virs 50 gadiem. 65 gadi savukārt kopumā jau medicīnā ir zināms vecums, kad ir būtiska šī imūnās sistēmas novecošanās. Un tādēļ vien jau mēs palaižot kādu medikamentu vakcīnu, pieņemam, ka šī būs tā grupa, kam ātrāk būs nepieciešams papildinājums. Un tā tas arī dzīvē pierādās. Balsta vakcinācijai iesaka izmantot primāri tieši ziņneša vakcīnas, kas ir Pfizer vai Moderna. Tomēr cilvēkiem, kas saņēmuši Janssen, kā otro jau pēc 2 līdz 3 mēnešiem, ļauj potēt arī šī paša ražojuma vakcīnu. Ar AstraZeneca sapotētajiem primāri iesaka Moderna vai Pfizer vakcīnas, bet nav aizliegts potēt AstraZeneca, ja tā vēlas. Pieteikties savai balsta vakcīnai iedzīvotāji aicināti paši un pašlaik nevienu īpaši neuzrunāšot. Šobrīd mēs esam koncentrējušies galvenokārt uz šo nozīmīgāko sabiedrības grupu pirmreizēju vakcināciju, tas ir senioru vakcināciju, un šo pirmreizējo vakcināciju, lai panāktu apvērs palielināšanu, kas mūs kopumā kā sabiedrība visvairāk aizsargāt no COVID infekcijas izplatības. Par vakcināciju atbildīgie sola, ka visiem, kam ir interese un kuriem trešā deva jau pienākas vakcīnu pietikšot. Vitāna Strate, Latvijas televīzija.